Макс Ньюс. Утро на Болткоме. Доброе утро, уважаемые радиослушатели. В эфире «Утро на Болткоме». И сегодня его проведем мы, Артем Липин и Аби Калкин. Доброе утро. За звукорежиссерским пультом Евгений Копейн. И сегодня у нас в гостях, и вот прям в гостях, без всяких электронных связей, временный глава администрации, или глава временной администрации, да, вернее, будет сказано, Рижской думы, Эдвин Балшевец, здравствуйте. Здравствуйте. Мы предупредим сразу наших радиослушателей, что господин Балшевец предпочел общаться на латышском языке, поэтому вопросы мы будем задавать по-русски, отвечать будут по-латышски, ну, если какие-то там совсем важные, сложные моменты, мы, конечно, переведем, но вы, пожалуйста, звоните и задавайте свои вопросы на том языке, на котором вам удобнее, 672-12-93-9, 672-13-93-9, телефоны прямого эфира, или пишите нам по WhatsApp 2-300-6191. Ну, господин Башевич, такой первый вопрос, наверное, более личный. Предполагалось, что временная администрация, она будет находиться в Рижской думе 2 месяца. Ну, по понятным причинам этот срок продлен уже, ну, сейчас до августа, как минимум, может быть, даже и больше это произойдет. Ну, видимо, до конца сентября, пока Рижская дума вступит в свои права. Да. Вот, как это ощущается изнутри, да, что настолько дольше нужно работать на не совсем привычно для себя вместе. Я, ну, протам, сакотнее, мы с бьем ари рейкнаешес, он пекстучи страдат практически 2 месяца, вел, варбут, 1 месяц папилдс, камер изведусес яуна коалиция, он сенакс пашвалдības пирма домс сейде. Tā situācija ir, protams, ievilkusies jau nu, vismaz uz 6 mēnešiem, kas nozīmē, ka līdz septembra beigām. Tas prasa mums noteikti papildus nu, tādu enerģiju un resursu, bet es domāju, ka pats sākums tieši tad, kad mēs sākām strādāt un sākās ārkārtējā situācija, tas bija tas pats grūtākais brīdis. Tad, kad pirmkārt ir bija daudz nezināmā, kā šos jautājumus risināt, ne tikai Latvijai, bet arī, es teiktu, visai pasaulē šo krīzi. Laiks skrien ļoti ātri, darba ir ļoti daudz, un līdz ar to tas viss notiek tādā dinamiskā procesā. Да, ну вот, наверное, вот так вы у нас первый раз за время администрации много вопросов накопилось. Хотелось бы вот с самого начала вернуться, вопрос, который многие задавали. Мы знаем, что до того, как коалиция распалась, она состояла из двух партий в Рижской думе, это Согласие и Честь служить Риге. Вот вас три администратора, вы представляете партии, которые в Рижской думе находились в оппозиции. Вам кажется это справедливым, логичным, или просто это вопрос вызывает несколько? Я, ну, как мы с esam neviens partijā, mēs esam visi valsts pārvaldes ierēģi, mums ir iecēlusi nevis ministrijas, vidas aizsardzības reģionu attīstības ministrija, tieslietu un finanšu ministrija, bet mums ir iecēlusi saimas deputāti, līdz ar to mēs šajā sakarā ar partijām nekādā veidā saistīti neesam. Да, вот, может быть, такое уточнение, чтобы люди понимали, очень часто нам задают вопрос, не все знают, вот, действительно, это что-то новое. Кому подчиняется временная администрация? То есть, контроль обычно за самоуправлениями осуществляет ВАРАМ, как мы знаем, то есть, Министерство среды и регионального развития. Что в данной ситуации? Копма, я мы скатываемся по цликам, то погайда администрация пилда домис функции, стада паша апьема, бет месесам техническая администрация. Mums ir uzdevums, kamēr tiek ievēlēti jauno deputāti, tehniski novadīt domi. Ja tas termiņš ir pietiekami īs, 3-4 mēneši, tad tas noteikti nekādas jautājumas neizsauc. Ja tas paliek garāk, tad, protams, tas ievelk jau kaut kādu politiku iekšā šajā stāstā. Bet kopumā mēs zināmā mērā mūs iecēla saima, un mēs arī atskaitamies saimas komisijai par savu darbu. Mums ir regulāras sanāksmes, kurā tad deputāti mūs iztaujā par to, kas notiek domē, kādā veidā mēs strādājam, kur viņi redz problēmu jautājumus, ko mums varbūt vajadzētu savādāk darīt, ko mēs darām pareizajā virzienā, respektīvi notiek diskusija publiska, kur mēs tad varam arī, nu, ja tā var teikt, atskaitīties. Un savukārt vidas aizsardzības reģionāla attīstības ministrija, protams, saskaņo domes lēmumu projektu tādu, ka tie ir pieņemti tajā pašā procedūrā, tā kā tas notika līdz šī. Да, вот тоже интересно, как принимается решение, потому что ну, многие думают, что вот три человека, три чиновника собираются в кабинете, тихо что-то там решают. Но я так понимаю, что все равно приглашаются и директора департаментов, то есть какой-то диалог вот с работниками исполнительной власти Рижской думы происходит, да? Я тут памата страда Ригс Домс из Пилдвара, ари Ригс Домс из Пилдвара, памата сагатова весь лэмон проект, ко мэс искатам, он тас нотек
pietiekami ierastajā kārtībā, respektīvi izpildvara ir tā, kas domē nodrošina to, to sistēmu un to darbību. Jā. Да, вот, ну сейчас еще, да, вот в довершение, вот все-таки, поскольку какое-то время вы сейчас уже имели возможность познакомиться, если так можно сказать, с хозяйством Рижской думы, может быть, что-то вас, не знаю, встревожило, ну, не знаю, шокировало, может быть, не то слово, удивило, что вы не ожидали работу какого-то предприятия муниципального, где плохо организована работа, что-то такое, чтобы, что вы, так сказать, были удивлены, скажем так. Nu, teiksim tā, nu, dome, kā mēs to redzējām un, un, un bijām arī redzējuši no sabiedrības, un es kā varam ministrijas valsts sekretārs, līdz šim sevišķi pēdējā laikā nebija strādājis perfekti, jo pirmkārt jau bija izveidojusies tā situācija, kad bija jāsāk darba pagaidu administrācijai, kā, kā viens no pamatiem, protams, tas bija atkrituma apsaimniekošana Rīgas pilsētā, kādā veidā tā tika organizēta konkurences padomes lēmumi, visi šie te iepirkumi, kas attiecās uz atkritumu apsaimniekošanu. Uz, uz šī pamata arī tika, nu, viena no pamatiem tika atbrīvot dome, ar ko tika iecelt pagaidu administrāciju. Un, un viens no nu, tādiem, tādiem īstermiņu mūsu to divu mēnešu vērķiem bija praktiski divas lietas sakārtot atkritumu apsaimniekošanu Rīgā, lai izbeigtu ārkārtējo situāciju, kas bija pirms Latvijas ārkārtējās situācijas Rīgā, Un otrs arī pieņemt pilsētas budžetu, jo vislielākai pilsētai Baltijai, kurai nav budžets līdz pat jau martam, tas ir diezgan, diezgan kritiski un ārkārtēja situācija. Un, un šos uzdevumus mēs izpildījām principā ātrāk nekā divos mēnešos, abus divus, lai sakārtotu šos jautājumus. Un, un, un pašlaik, protams, tagad mums ienāk dienas kārtībā visi pārējie jautājumi, kas ir kapitāla sabiedrība, pārvaldība, Tur ir ļoti daudz izaicinājumu šajā kapitāla sabiedrība pārvaldībā, jo visām kapitāla sabiedrībām pēc likuma no, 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 no šī gada ir jābūt arī padomēm izveidotām, sakārtotai šai te korporatīvai pārvaldībai. Šī ir viena no tēmām, kas Rīgas domē ir problemātiska, tieši kapitāla sabiedrība pārvaldība, kāda tā ir bijusi līdz šim, un arī patšu kapitāla sabiedrību darbība. Ir kapitāla sabiedrības, kas skrādā apmierinoši ir, un ir kapitāla sabiedrības, kas ir kritiskas un kas ir, protams, problēmā. Kākie kritiskie? Protams, viena no kritiskākajām situācijām ir Rīgas nama pārvaldniekā, kas apsaimnieko vairāk kā 4000 mājas Rīgas pilsētā. Rīgas nama pārvaldnieks ir, nu, kā, kā, kā institūcija, kā kapitāla sabiedrība pietiekoši liela, bet arī tās darbības, kas ir veikts līdz šim, gan, gan māju apsaimniekošana, gan visā pārējā nav bijušas kā gādīgiem saimniekiem, kā tas būtu jābūt. Tur ir virkne problēma, problēmu, ko arī ir pagājušā gada Rīgas doma uzdeva visās kapitāla sabiedrībās veikt auditus, un tad, ja mēs tā ierāmējam to, to, to auditu kapitāla sabiedrībās skalu, tad Rīgas nama pārvaldnieks ir viens no kritiskākajiem, jo, ja, ja, ja tādos jau, manuprāt, kritiskākajos audita pārskatos ir ir kādi 8-10 ieteikumi kapitāla sabiedrībai, kur daļa ir, ir varbūt kādi kritiskāki, daļa ir tādi dzelti, un daļa ir nu, rekomendējuši, tad Rīgas nama pārvaldniekā šī ieteikumi vairāk kā 60. Tas nozīmē, ka problēmas ir pietiekami lielas, un ir jādomā, kā šos jautājumus pietiekami nu, tādā pārskatāmā laikā atrisināt. Ну, одно из таких ярких решений, которое было принято временной администрацией, которое все заметили, это были два увольнения громких, это господин Радзевич, это господин Вирцевс. Во-первых, ну, два вопроса в этом. Первый, могли бы вы подробнее объяснить причины, почему они были уволены? И во-вторых, вот вы говорите о проблемах, там, скажем, в Ригосновом Парвалдных и так далее, планируются ли еще, может быть, какие-то перемены в департаментах? Jā, nu, kopā skatoties Radzeviču kungu, mēs attiecības izbeidzām, darba attiecības izbeidzām vienojoties. Sākumā Radzeviču kungs bija atstādināts ar, ar virkni pārkāpumiem. Viens no tiem bija ārkārtējās situācijai sākoties Rīgas pilsētā un arī valstī. Tad nenotika pietiekama ātra reaģēšana uz to, kas nepieciešams darīt pašvaldībām. Kā viens no tiem kritiskākajiem bija, sabiedriskā transporta satiksmes plūsmas samazināšana, respektīvi, kad transporta skaits tika samazināts, bet, lai nodrošinātu šo te distancēšanos vīrusu laikā, lai neizplatītos, tur tieši bija jādara pretēji. Līdz ar to virknei veidojoties situācijas, tad mēs, lai pārbaudītu
šo situāciju, ko darījis bija Radzēviča kungs, tad atstādājām viņu amatu, bet pēc pāris dienām viņš izvērtējot situāciju, mēs vienojāmies par darba attiecību izbeigšanu. Savukārt ar Vircaugu kungu šis stāsts jau bija iesācies, manuprāt, pagājušajā gadā pie pagājušās domas vadības, kur bija virkni iesniegumi par Vircaugu kunga darbībām, par dienas transporta izmantošanu un ilgstošu dienas transporta izmantošanu par domas darbinieku kā transporta vadītāja izmantošanu darba laikā un arī ārpus darba laikā par to piešķirot piemaksu šiem te darbiniekiem, kad ārpus darba tiek nodrošināt privātām vaidzībām transports, respektīvi bija virkne. Un tad jau iepriekšējās domas laikā bija izveidota speciāla komisija, kas izskatīja Vircaugu kunga pārkāpumus virknē jautājumu, un mēs savā ziņā šos jautājumus saņēmām arī mantojumā. Bet izskatot arī ētikas komisijas slēdzienu, kur rekomendēja, ka Vircaugu kungs ir jāatbrīvo no darba, tad doma arī pieņēma šādu lēmumu. Ну, возвращаясь всё-таки вот Ригас Новопавловник, этот вопрос, я знаю, вам задавали, даже вы комментировали, официальный пресс-релиз, что касается вот возможной приватизации, поскольку аудиторы ну, такой намек дали, или даже предложение, рекомендация, так можно перевести, что ну, закончить присутствие Рижского самоуправления вот в этом предприятии, что многие поняли, что, видимо, это намек на то, что нужно отдать на приватизацию. Такие случаи в отдельных городах были, ну, в Юрмале, к примеру. Вот как вы это оцениваете и ваше мнение? Jā, nu, pirmkārt, Rīgas pagaidu administrācija šādu lēmumu nepieņems, jo mēs esam tehniskā administrācija, mums nav, mēs neesam ievēlēti deputāti, kuri tad varētu paust Rīgas iedzīvotāju viedokli, līdz ar to šeit nekādas darbības attiecībā uz Rīgas namu pārvaldnieku un citu kapitāla sabiedrību iespējamu nodošanu privatizācijai, atsevināšanai pagaidu administrācija noteikti nepieņems nekādā veidā. Audita, protams, ir vērtējuši situāciju un redz, ka Rīgas nama pārvaldnieks kā nama apsaimniekotājs būtu iespējams nododams privātā uzņēmēja lokā, kas ir ļoti populārs arī visā pasaulē. Arī Rīgā īstenībā nu, nama iedzīvotāji vienoties var mainīt savu apsaimniekotāju un aiziet pie privātā apsaimniekotāja. Tas arī, un Rīgas pilsētā tas notiek arī pašlaik. Izveido savas sabiedrības vai kādā citā veidā vienojas, kā apsaimnieko savus mēkus un katru nedēļu vairāki nami aiziet arī šādā veidā uz apsaimniekošanu. Tas, kas ir, ko mēs redzam, to tendenci, ko es esmu redzējis no pēdējos mēnešos strādājot Rīgas pašvaldībā, aiziet šie nami, kas ir salīdzinoši ar Rīgas namu pārvaldnieku finansējumu sakārtoti, aiziet tie labākie nami. Un paliek Rīgas nama pārvaldniekā, diemžēl tā sliktākie, nu tie sliktāk sakārtot īpaši. Jā, ar parādiem, kuri nav uzturēti pienācīgi labi, nav ilgstoši remontēti, un līdz ar to šis te Rīgas nama pārvaldnieku aktīvs paliek arvien negatīvāks un negatīvāks. Un es domāju, ka nu, jaunajai domē noteikti ir jāveic izvērtējums un jāpieņem lēmumu šajā sakarā. 672-12-93-9, 672-13-93-9, это телефоны прямого эфира. Напомню, у нас в гостях глава Временной администрации Рижской думы Эдвин Балшевец. Да, может быть, еще такой вопрос, конечно, он связан с Ригасатексом, и вот многие решения, ну, часть рижан считает, что, видимо, это сделано действительно в свете пандемии и чрезвычайной ситуации, другие подозревают, что просто вот в связи с этой пандемией решили заодно и сэкономить ситуацию. Средства, которые выделяются в качестве дотаций Ригасатексу, потому что мы знаем, что средства выделяются большие, и в Ригасатексе было очень много проблем. Может быть, вы бы чуть-чуть прокомментировали вот этот алгоритм снятия льгот, потом возврат частичных льгот, чуть-чуть поясните нам. Jā, tad Rīgas satiksme un attiecīgi par atlaidēm sabiedriskajā transportā. Es gribu noteikti arī pastāstīt Rīgas iedzīvotājiem, kad atlaides tika atceltas tikai atbilstoši epidemiologu ieteikumiem. Nekādi citi, ne finansiāli apsvērumi, nekādi savādāk šajā sakarā nebija ņemti vērā. Pašā sākumā, kad sākās pandēmija, īstenībā Rīgas pašvaldība bija viena no retajām un ilgstošajām pašvaldībām, kas šīs te atlaides neatcēla sabiedriskajā transportā. Mēs praktiski palikām pēdējie, un tad mums bija pietiekami liela aizrādījuma no epidemiologiem par to, kas notiek sabiedriskajā transportā,
Un viena no tādām iespējām, kā to var, protams, darīt, ir palielināt sabiedriskā transporta skaitu uz ielām, un otrs ir mēģināt samazināt pašazīru plūsmu. Tas, ko mēs sākotnēji teicām un ko arī darīja Rīgas satiksme, tad ielās tika izlaisti maksimāli daudz transporta līdzekļu, respektīvi strādāja visi autoparks pieejamais ar visiem vadītājiem, kādi vien Rīgas satiksmē bija pieejami, bet joprojām bija ļoti daudz signāli, kad sabiedriskajā transportā ir ļoti daudz cilvēku un respektīvi notiek ļoti ir ļoti tūs kontakts. Līdz ar ko vienīgā iespēja, kā mēs varējām rīkoties, atcelt šīs atlaides. Mēs atcēlām ļoti pietiekami daudz atlaides, atstājot tikai pirmās, otrās grupas invalīdiem un vēl dažām grupām šīs atlaides. Tai pašā laikā mums ir salikts plāns, kādā veidā mēs šīs atlaides atliekam atpakaļ. Tik līdz epidemiologu mums teiks, ka viss ir pavisam kārtībā, tā visas iepriekšējās atlaides tiks atliktas atpakaļ tādas, kādas tādas bija pirms ārkārtējās situācijas laikā. Tas, kas saistās ar Rīgas satiksmes izdevumiem, tad kopēji mēs nav starpība, vai tiek atceltas atlaides, vai mēs palielinām dotāciju Rīgas pašai satiksmei. Izdevumi būs tā kā tā. Un to, ko mēs redzam, ko mums informē pašlaik Rīgas satiksme, kad pirms šīs te pandēmijas, kāda bija izdevumi Rīgas satiksmei un kāda tagad, tad katru mēnesi, arī atceļot šīs te atlaides, ir aptuveni 1,5 miljonu papildus izdevumu Rīgas satiksmē. Ja autotransports strādā pa maksimumu, savukārt braucēji ir salīdzinoši maz, pēc statistikas 5 reizes mazāk braucēji, nekā tas bija, teiksim, janvāris, februāris, ja vidēji dienā bija 500 tūkstoši brauc satiksmes dalībnieki, tad pašlaik pašā pandēmijas tajā, kritiskākajā punktā bija 80 tūkstoši dienā brauc. Pašlaik tas ir kaut kādi 120 tūkstoši. Bet mēs soli pa solim redzot, ka situācija uzlabojās, saskaņojot šos skaļus braucēju ar epidemiologiem, tad šīs tie atlaides liekam apakaļ. Tas pēdējais, protams, tas pats arī tāds jūtīgākais jautājums, protams, bija par atlaidēm pensionāriem, kas ir viss neaizsargātākā iedzīvotāja daļa, arī finansiāli, bet tai pašā laikā tā ir pati augstākā riska grupa tieši uz saslimšanu. Un redzot to saslimšanas apjomu skaitliski, tad Rīgā tas ir vislielākais, un arī tajā vecuma grupā tas ir augstākais risks. Un tas pirmais iespējamais, ko mēs varējām darīt, atrast to laiku, kurā brīdī tad satiksmē, Rīgas satiksmē, zinām, mazāk sastrēgumu šajos cilvēkos, tad pulkstenis no 10 līdz 15, tad tagad pensionāri var braukt bez maksas. Uzlabojoties situācijai, iespējams, nākamajā nedēļā mēs jau laidīsim nākamo sadaļu vaļā. Вот этот вопрос по поводу конкретного времени. С самого начала, когда были отменены скидки и льготы для проезда пенсионеров, практически сразу поднялись многие люди, стали говорить о том, что почему бы не вести специальное время. Потому что понятно, да, час пик, 7 утра, когда все идут на работу, там потом в 16-17, когда возвращаются с работы, конечно, тогда пенсионера лучше бы держать дома, но вот с 10 там, до 15, потому что поездки никто не отменял, и многие ездят на рынок, к врачам все еще надо было и так далее. Почему вот это время, оно осталось только сейчас, когда вроде как уже ситуация и не такая плохая? Ну, es vēlreiz atkārtošu, tas bija epidemiologu mūsu norādījums, kad sabiedriskais transports ir viens no kritiskākajiem vietām, kur ir iespējams visaugstākais risks ar saslimšanu. Es atvainojos, ja mēs skatāmies pasaules prakses un Eiropas prakses, tad bija pilsētas, kur vispār sabiedriskais transports tika izslēgts. Sabiedriskā transporta lielās pilsētās vispār negāja transports. Un iedzīvotājiem bija pašiem jātiek ar saviem spēkiem, ar labklājības, ar sociālajiem dienestiem sadarbojoties, protams, jāatrisina šie te jautājumi, jo tāda bija tā situācija un tāpēc bija attiecīga lēmuma. Jebkura lieta, ko mēs esam darījuši tikai, es teiktu, iedzīvotāju veselības un dzīvības labā. Protams, tas no otras puses atver jautājumu, vai pensionāram varbūt tiek arī apdraudēta veselība un dzīvība, ja viņš nevar izmantot sabiedrisko transportu un nokļūt pie ārsta vai uz veikalu, kas arī saprotam, vai uz aptieku kaut kādā veidā. Bet tāpēc arī Rīgas pašvaldībā ir pietiekami labi izveidots sociālais dienests ar sociālo palīdzību. Mēs ļoti kapacitāti stiprinājām šajā te ārkārtējās situācijas laikā sociālā dienesta kapacitāti.
tieši uz palīdzību veciem cilvēkiem, pat, un varbūt ne uz veciem, bet kam tāda situācija izveidojušies, kas atgriežas no ārvalstīm un ir šajā te, izolācijā, kādu nodrošināt viņiem ikdienas vajadzības. Да, вот были перемены в том же правлении Ригас Новопавловникс. Видимо, действительно ситуация была такова, что вы уже не могли ждать, пока пойдет Рижская дума. Да, нужно было действовать, так я понимаю, да? Я, ты что? Тас Биарий, тас Памат, я утаюсь, я. Давайте примем звонки, одевайте, пожалуйста, наушники. Доброе утро, слушаем вас, пожалуйста. Доброе утро. Да. Знаете, вот слушаю всегда и вот думаю, у нас как-то проблема в стране договориться. Мы ссылаемся на эпидемиологов в вопросе о том, почему в общественном транспорте введены ограничения. Если дети не являются, в принципе, группой риска, почему детям не вернули бесплатный проезд? Угу. Спасибо большое. Да, это вопрос тоже звучал о школьниках, судя по всему, да. Я вас прецизак, noteikti, varētu šo situāciju raksturu epidemiologu atkal, kā es gribētu teikt, bet savukārt skolnieki tikpat labi un bērni varbūt šī te vīrusa pārnēsētā. Un ja viņi brauc pie vecākiem, pie saviem vecvecākiem un visiem pārējiem ģimenes locekļiem, tad tas epidemiologu redzējums bija tas, kad arī ir šī situācija ir pietiekama augsta riska grupā. Вы сказали, что у вас есть план по возвращению льгот. Мы уже видим, что какие-то льготы постепенно возвращаются. Мы знаем, что 9 июня чрезвычайная ситуация будет отменена. Ну, если, не дай бог, ничего на этой неделе не случится. Могли бы вы нам рассказать, какой тогда вот этот план, когда льготы будут возвращены, или это пока не ясно? Ну, pirmkārt, otrkārt vai treškārt, kā es jau teicu, tas ir atkarīgs no epidemiologiem, bet pamatā skolnieki ir palikusi pēdējā grupa. Skolnieki palikusi pēdējā grupa, kam šīs atlaides vēl nav atliktas apakaļ. Nu, šo ir pensionieram na vse vrēmē. Uz visu laiku, jā. Da. Es sāredzu to, nu, kā intuitīvi un skatoties to skaitus, kādi mums ir valstī, ka varētu visu šīs te atlaides arī atgriezties atpakaļ jau pēc tā 9. jūlija kaut kādā tuvākā laikā. Pašlaik skolās ir eksāmeni, skolnieki arī brauc bez maksas šo te 9. 12. Klašu skolnieki. Tas zināms šodien noteikti sabiezēja, mēs redzam Rīgas ielē nedaudz arī vairāk mašīnas un transportā rada. Bet es domāju, ka tas ir viss pozitīvi un tuvākajā laikā viss nokārtosies. Ещё может быть такой вопрос, вот связанный действительно с теми ограничениями, которые были введены. Вот и многие решили, что всё-таки какая-то определённая путаница есть. Ну вот, к примеру, мы знаем, что и даже в самый такой вот сложный период пандемии всё-таки два человека могли встречаться вместе. Это относилось, к примеру, во дворе два школьника могут поиграть в мяч. Но выяснилось, что если вот рядом какой-то там стадион школы, нельзя, и муниципальная полиция этих детей прогоняла, даже одного человека с мячом, и вот возникла такая путаница, потому что правительство вроде не запрещает одному человеку или двум встречаться, а вот в Риге нельзя. Es domāju, ka tas nebija tikai Rīgas jautājums, bet tas bija kopēja valdības lēmums slēgt arī sporta iestādes un vietas, un līdz ar to Rīgas pašvaldība, tāpat kā visas pārējās pašvaldības, to arī izdarīja. Tur nav nekādas starpības. Cits jautājums varbūt, cik kurā pašvaldībā, kā policisti strādāja, cik tam piegāja ļoti precīzi, vai tiešām uzlika sodas, vai tikai aizrādīja un to darīja, bet es domāju, ka tas ir bijis nu, jebkur un visur. Да, что касается еще, может быть, кадровых решений, многие обратили внимание, по-моему, позавчера были назначены вот директора департаментов, насколько это было важно сделать, потому что, ну, были исполняющие обязанности, вроде бы они могли до выборов быть, исполнять обязанности. Я, тад, трёх департаментов конкурс jau bija izsludināti jau pie pagājušās Rīgas domes vadības. Mēs saredzot situāciju, ka šie konkursi ir izsludināti un cilvēki gan ir pieteikušies. Mēs pagarinājām šo termiņu, lai noņemtu jebkādas domas, ka ir kaut kādas iesaistas no, gan no iepriekšējiem, gan arī no mums, jo mēs komisiju papildinājām ar tirdzniecības rūpniecības kameras pārstāvjiem un citu iestāžu pārstāvjiem maksimāli plašu šo komisiju. Un attiecīgi devām uzdevumu atlasīt šo te departamenta direktors. Tas, ko es gribu teikt, kad jebkurai iestādei un pietiekami lielām iestādēm, kas ir domas departamenta, ja nav tādas konkrētas vadības, kuras ir iecelts direktors, tad tā ir zināma problēma gan pašam vadītājam, gan arī pašai iestādē, jo es jūtos pats pēc savas būtības kā pagaidu,
Un līdz ar to nepieņemu pietiekami drosmīgus lēmumus, ja tāda ir nepieciešama. Jo es zinu, ka es esmu pagaidu, un jebkurā brīdī mani var nomainīt pret kādu citu. Līdz ar to, ņemot vārā, cik domē šie te departamenti ir lielas, ļoti lielas un nozīmīgas iestādes, tad отласит и главный директор. А как вам кажется, вот вы говорите сами, что вот вы чувствуете себя временным, потому что придет вот Дума. Нет, это он имел в виду директоров департаментов как временных. Ну да, но я вот в том плане спрашиваю, что вы же этих директоров назначили как постоянных, не как временных. Но придет новая Дума после выборов, и они вполне могут решить, что им хочется работать с другими директорами. Tāda situācija noteikti var būt, bet ne tikai uz šiem te trījiem departamentiem, uz jebkuriem departamentiem. Es domāju, ka tur nekādas starpības nav. Visi šie direktori ir atlasīti atbilstoši kārtībai un atbilstoši visiem normatīviem aktiem, tāpat kā tas notiek valsts pārvaldē, kur tiek izsludināta uz ierēdniecību. Un tā ir zināmā mērā ierēdniecība izpildu var Rīgas domē un šiem cilvēkiem ir darba līgumi ar saviem uzdevumiem, amata apraksts, kas viņiem jāpilda, un ja viņi pilda atbilstoši saviem amata aprakstiem un visām funkcijām, es domāju, nav problēma. Savukārt, kad nāks nākamā Dome, un teiksim, redzēs, kad ja šie cilvēki, šie vai citi departamenti direktori noteikti nestrādā tā, kā tam vajadzētu būt, nu tad viņi skatīs šo jautājumu. Да, у вас сейчас такой вот уникальный действительно опыт, как у государственного чиновника, поскольку вы остаетесь госсекретарем Министерства среды и регионального развития, еще главой временной администрации, наверное, уже какие-то выводы вы сделали, или, может быть, сделаете, может быть, вы заметили какие-то, не знаю, пробелы в законодательстве, вот о самоуправлениях. Я знаю, что еще до пандемии была работа над новым законом о самоуправлении, где даже предусмотрено было, я так понимаю, несколько глав по поводу столичных функций. Вот, может быть, вы можете хоть какие-то предварительные сделать выводы, что вот вам показалось, вот это не урегулировано, вот это, потому что, ну, когда была Рижская дума, очень часто мы слышали от депутатов, что вот Рига столица, но почему-то это не предусмотрено, какие-то функции не оплачиваются, и вообще рижан обижают. Jā, es domāju, ka, nu, ja tā kopēji globāli skatās, tad lielākā problēma nav likumdošanā un likumdošanas pilnveidošanā. Lielākā problēma ir cilvēkos, kas strādā un kā viņi grib strādāt. Lai viņi strādātu vienoti, virzīt uz to savu vēlētāju dotajiem solījumiem, vienotā mērķī, lai tas viss strādātu kā sazobe un tiešām uz tādu pilsētai nozīmīgu un attīstības lietu. Domāt savos lēmumos un spriedumos. Ja es tā no saviem novērojumiem, kā valsts pārvaldes ierēdnis un Rīgas pašvaldība varētu salīdzināt, tad es gribētu teikt, ka Rīgas pašvaldībai ir ļoti kur vēl augt, attīstīties un pilnveidoties. Es nesaku, ka viss ir slikti un tādā veidā, bet tiešām arī šiem te domes darbiniekiem, arī visai izpildvarai ir daudz kur vēl pilnveidoties un būt labākiem. Protams, ir noteikti daudz iemeslu, kāpēc tas ir noticis, bet pēdējie 10 gadi, es domāju, Rīgas pašvaldībai varēja būt labāki. Šī te finanšu resursi, kas ir pieejami Rīgas pašvaldībai, Rīgas iedzīvotājiem, kas ir nu, pašlaik ir aptuveni 1 miljards eiro gadā, ir Rīgas domas budžets. Es domāju, ka Rīgas pilsēta varētu būt, ja tas tiktu labāk saimniekot, tad būtu pietiekami daudz skaistāka, efektīvāka un labāka. Gan tilti, gan ceļi, gan arī visas pārējās lietas, gan Rīgas karte, šīta etalona sistēma, kur Rīgas iedzīvotāji vēl joprojām maksā 1,5 miljonu eiro mēnesī, lai šīta karte strādātu. С этим пока ничего нельзя сделать, да, там договор. Mēs skatāmies, un Rīgas satiksmē arī ir uzdevums, ko ar šo situāciju ir izsināt. Es domāju, ka Rīgas satiksmē ir jāuzņemās zināma drosmīgāki lēmumi un jāveido vai uz šīs te pašas sistēmas attīstības ceļš kaut kāds, bet noteikti jāpārskata arī finanšu izdevumi, kas tiek tērēti šeit Rīgas etalona sistēmai. Jo mēs skatāmies tos izdevumus, kādi tiek vedot un kāds Rīgas iedzīvotājiem pretī ir produkts, tad tur ir ļoti daudz izaicinājumu. Tā pašā arī Rīgas satiksmes un atlaižu atcelšanas stāstā. Ja mēs arī gribētu tajā februāra beigās martā
atcelt šīs atlaides par laika grupām, tehniski tas nebija iespējams. Tikai šajā te laika posmā Rīgas satiksmes vadības darbības rezultātā bija iespējams šo sistēmu uzlabot, tā lai tādas funkcionalitātes būtu. Tas bija pašā sākumā tajā pandēmijas situācijā, tad, kad mēs skatījāmies, kā ko darīt, izrādījās, ka ir arī daudz atkarības no tīri no IT sistēmām. Un ja Rīgas iedzīvotāji par to mēnesī maksā 1,5 miljonu, es domāju, ka nu, viņiem vajadzētu būt arī atbilstošam servisam pretī. Ну вот вы уже действительно долгое время находитесь в власти в Риге и вы заметили много моментов, которые вы нам и сейчас рассказали, я уверен, есть еще какое-то количество пунктов, которые вы считаете, что нужно улучшить, изменить и так далее. Когда будет передаваться, вот, вы, передаваться Рижская администрация из ваших рук в рук новой коалиции, новой думы, у вас будет вот какой-то такой список, который вы тоже дадите и скажете, вот нам кажется, что вот это нужно решить за наши там полгода управления. Es domāju, ka mēs noteikti sniegsim zinām atskaitu to, ko mēs esam izdarījuši, un varbūt tās lietas, ko mēs esam ievirzījuši attīstībai, un kā viens no tādām ceļa maizēm, ko mēs arī cenšamies tagad pietiekami ātri sakārtot, ir šī te kapitāla sabiedrība pārvaldības sistēma, tā lai tas būtu maksimāli caurspīdīgi visiem Rīgas iedzīvotājiem un tikai Rīgas iedzīvotājiem. Mēs esam izveidojuši kapitāla sabiedrību pārvaldības padomu, kas nevis sastāv no Rīgas domas ierēģiem, bet no dažādu sabiedrisko organizāciju pārstāvjiem, kā kapitāla sabiedrības konsultīvo padomi, kas tad nosaka to visu kopējo kapitāla sabiedrību pārvaldības sistēmu Rīgas pašvaldībā. Tādu pašu ceļu ir gājis gan Viļņa, gan Igaunija, gan daudz citas Eiropas valstis kādā veidā, un mēs mēģināsim līdz šim te septembrim šo te korporatīvo pārvaldību kapitāla sabiedrībās ieviest kā sistēmu. Iespējams, ka vēl ne tieši personālī ziņā visās atlasēs, jo tie ir laika ziņā diez vai paspēsim, bet tieši normatīvo sakārtošanā, lai šīs te kapitāla sabiedrības būtu iespējams pārvaldīt efektīvi un caurspīdīgi, kā tas būtu jābūt jebkurā uzņēmumā, tādā arī privātā uzņēmumā, to mēs noteikti izdarīsim. Un to mēs atstāsim, kā zinām, ceļamais arī jau nākājai sasaukumam, lai šīs te kapitāla sabiedrības jau varētu strādāt pietiekami efektīvāk jau uz tādas sakārtotas bāzes pamata. Tā mums ļoti palīdz, protams, arī mūsu pieredze kā valsts ierēģiem, kur valsts ierēģi arī pietiekami daudz strādā pie kapitāla sabiedrību pārvaldības. Un tas būs viens no tādiem mūsu pamatlietām, ko mēs būsim izdarījuši papildus. Vēl viena lieta, ko mēs noteikti izdarīsim Rīgas pašvaldībā, ir ieviesiesim personāla atlases un pārvaldības kārtību. Lai arī jebkurš domes darbinieks tika pieņemts atklātā konkursā darbā, strādāt pēc vienotiem kritērijiem, pēc vienotiem amata aprakstiem, un jebkuram no Rīgas iedzīvotājiem būtu iespējams saprast, ko šis darbinieks dara un kādā veidā, kā viņš ir atlasīts, vai tas ir bijis atklātā konkursā, un tikai atklātā konkursā, un tad attiecīgi arī strādā. Да, вы в самом начале упомянули фактически эту сагу с вывозом мусора, которая, в принципе, была одним из пунктов, почему вообще Рижская дума дошла до распуска. Вот что сейчас происходит, мы знаем, что вступили в силу новые договора, кто-то, чаще всего, я знаю, юридические лица не заключили, и мусор не вывозится. Как вы вообще оцениваете сейчас обстановку? Ситуация pašlaik ir labāka, nekā mēs to sākotnē īstenībā bija plānojuši, lai gan bija pietiekami ilgs laiks šos te līgumus noslēgt. Protams, visi iedzīvotāji un juridiskās personas arī ir tikai cilvēki. Mēs visi atceramies noteikti studentu laikus un skolas laiks, ka mēs tos darbus beigās visticamāk izdarījām iepriekšējā vakarā līdz tam pašam noteiktajam brīdim, lai šo te darbu nodot. Tāpat klasiski ir noticis, protams, Rīgas pašvaldībā lielākā daļa savus darbus vai līgumus 70-80% atkarībā no šī te reģiona noslēdz jau iepriekš, kur sakārtojās situācija. Un, protams, palika 20%, kas to bija izdarījuši vai nu pēdējā vakarā, pēdējās dienās, un bija vajadzīgs laiks pašiem atkrituma apsaimniekotājiem, lai šos līgumus noslēgtu un vēl izstrādātu paralēlu maršrutus. Līdz ar to, tas, protams, tas sablīvējums izveidojās, un mūsdienās ir ļoti, ļoti populāri, protams, sociālie tīkli, un tas uzreiz arī ir redzams, kad kaut kur nav izvestama izkaste, vai ir kaut kur problēmas, un, protams, uz to var pietiekam ātri to paust publiski,
Bet no otras puses arī iespējams arī atkrituma apsaimniekotājiem pietiekami ātri arī reaģēt uz to. Да, ну постепенно все-таки наступает лето, ну и мы знаем, что это период таких ремонтных работ. Вот как вы тут оцениваете ситуацию? Какие-то вот тендеры, эти закупки еще, наверное, продолжаются, что-то уже закончилось. Насколько будет возможно за этот период летний, может быть, начало осени, пока не будет холодно, что-то отремонтировать? Может, в некоторых местах, как вы знаете, в Риге ситуация, ну, критическая или близко критическая? Я тогда сгребаю так, когда Ригас думает, бюджет мы с пенеемом, не могут вырашивать ситуацию. Par, arī ņemot vērā to, ka skolas būs pieejamas remontiem un bērndārs arī iespējams ārtākā laikā un lielākā apjomā, respektīvi arī bērndārs, kad strādāja tikai 10% aptuveno kapacitātes bērndārs, tad uzsākt šos remontus ātrāk, un gan skolās, gan bērndārsos remonti notiks, un es domāju, ka šajā vasarā noteikti ņemot vērā situāciju, mēs nu, drīkst doma paveiks vairāk tieši pie remontiem un visām pārējām lietām. Tai pašā laikā mēs arī esam atradusi iespēju arī tiešām arī atvērt papildus bērndārs, tur gan ir atzīšos ir arī iepriekšējā doma strādājis pie tā, lai būtu papildus, bet mums kā valsts pārvaldes ierēģiem arī bija papildus iespēja atrast iespēju arī vēl papildus bērniem šīs te vietas sagādāt, tā kā Rīgas pašvaldība šajos jautājumos atrasties tālāk. Un valsts arī īstenīgā pašlaik, lai būtu vieglāk izeja no šīs te krīzes, pietiekami daudz strādā un arī visām Latvijas pašvaldībām dod iespēju izmantot gan aizņēmumus lielākā apjomā, gan arī Eiropas fondus tieši visu šī te īpašumu sakārtošanā un, protams, arī māju siltināšanā. Māju siltināšana, protams, ir atsevišķas tās. Rīgā līdz šim tas nav varbūt veicies tik labi kā citās pašvaldībās proporcionāls, noteikti apjoms. Bet ja dostupni eurofondi na eto celi, da? Jā, tieši tā. Nu, pašlaik nu, tas būs tādā lielākā apjomā, un es saredzu, ka situācija, protams, uzlabosies. Vēl, protams, mēs kā pagaidu administrācija, nu, kas mums vēl liekas tā, ko varētu noteikti pilnveidot un attīstīt, ir Rīgas pilsētā tiltu un ceļu apsaimniekošana, ja, jo sākot strādāt ja Rīgas pašvaldībā bija gan ar Brasas tiltu, mēs redzējām tās problēmas gan ar Deglava tiltu, tā pati Čaka iela, ja, tas mūžīgais stāsts, kur mēs jau cik gadus braukājam pa to Čaka ielu, kuru visu laiku remontē. No es ļoti gribu domāt, kad Rīgas domas satiksmes departaments beidzot to jautājumu būs atrisinājis, ka es sapratu no satiksmes departamenta vakar, tad varētu būt vakar jau būt paziņots arī Čaka ielas uzvarētājs šajā te remontā. Un es ļoti domāju, kad šo vasarī sakārtos šo te Čaka ielu. А вот вы находясь, можно сказать, ну, со стороны, потому что не вы готовили эти проекты, скорее всего, не вам их принимать, вот находясь со стороны, вы можете увидеть, почему такая большая проблема для Риги, это именно вот инфраструктура дорог и мостов? Es domāju, ka tur šī problēma ir no atsevišķu cilvēku darbībām Rīgas pašvaldībā, ja vienlaicīgi iespējams, kā es saku, ir tu esi gan ceļu būvnieks, gan arī saistīts uzraugs un viss pārējais, un mainoties kaut kādām varām Rīgas domē šī situācija sajūka, tad tas jautājums apstājās un sākas no jauna. Un es domāju, ka tur ir zināma saistība un likumsakarība šajos procesos, un līdz ar to pašvaldībā nekas nenotiek. Ja nestrādā cilvēki uz savu vienu mērķi, mums ir nepieciešami labākie ceļi Rīgā, Latvijā vai visur pārējā, Тогда это не сенаксит. Пимкар дома по саулабум, то демжал та адрес ситуация. Да, ну что, успеем, наверное, принять еще один звонок в завершении эфира. Да, доброе утро, слушаю вас, пожалуйста. Доброе утро. Да, пожалуйста. Население у нас нищее, ну и есть бедное, там две части как бы населения, денег нету. То есть зарплаты маленькие, пенсии маленькие, а весь баланс жилищный повесили, значит, на нищих людей. То есть надо делать ремонт, и денег нету, и управляющие компании жульничают. Ну, то есть, то, что раньше называлось воровством ЖКХ, сейчас называется бизнесом. То есть некуда жаловаться. Нужен орган, куда можно было жаловаться, понимаете? Спасибо большое. Ну, фактически мы возвращаемся вот к этой истории, с чего мы начали. И, конечно, управление домами такая болезненная тема, да. Я думаю, когда судзības noteikti pagaidu administrācijas laikā droši var iesniegt Rīgas pašvaldībai kā pagaidu administrācijai. Ot, mēs visu uzraugam un skatāmies līdz. Arī pašlaik Rīgas nama pārvaldniekā ņemot vērā arī šo te
pēdējā pusgada, ja tā var teikt, Rīgas namu pārvaldes administrēšanu un pārvaldību nebija veicies pietiekami labi. Tas ir dēļ tā paša stāsta, kad cilvēki ieceļot, ka viņš domā, ka viņš ir pagaida, tad tās funkcijas un darbi nenotiek, jo kāds nāks nākamais un tad jau visu sakārtos. Bet Rīgas namu pārvaldnieks, kā es jau teicu, ir viena no lielākajām kapitāla sabiedrībām vispār no ēku pārvaldītājiem. Es teiktu, Austrum Eiropā varētu būt vispār kopā skatoties. Viņa ir pietiekami liela, jo 4000 mājas, tas ir ļoti liels apjoms. Un pašlaik ir, jo diemžēl joprojām ir pagaida administrācija, bet arī ir nomainīta un arī uz valsts ierēģiem. Un es ceru, ka vismaz tajā sākotnējā posmā, kamēr būs atlasīti jaunie valdes locekļi atbilstoši. Visām prasībām. Ar liftiem, ar liftiem, ar ārkārtas remontiem, ar dubultām samaksām, tā kā šis te iedzīvotājs arī stāstīja. Agrāk to sauca par zakšanu, tagad par biznesu. Ja meisteriem iespējams, viņš vienlaicīgi strādā, meisters tam pārvaldē un vienlaicīgi viņam ir sava sijā, tas cilvēks jau nezin, kam viņš samaksā. Viņš samaksā abiem vai vēl iestādi tam pārvaldē rēķinu, tur jau nav saprotams tās detaļas lielās. Un tas pats stāsts arī, nu, teiksim, vispār Rīgas namu pārvaldniekā, skatoties šo te audita atzinumu un audita secinājums, ja atsevišķiem, es teiktu, labi, ja ne pašiem sētniekiem, bet sētnieku, ja tā var teikt, pāraugiem ir alga tūp pie 2000, tad rodas jautājums, vai ne? Kā tas ir iespējams par šajā sakarā? Un tagad iedomājieties, tiešām, cik cilvēki par kādām pensijām un par kādām algām dzīvo. Tie ir jautājumi. Es teiktu, izaklāti tam, da? Arī tādas situācijas ir šajā kapitāla sabiedrībā. Un līdz ar to, nu, tad arī mēs saprotam, kāpēc tad ir problēmas. Ja? Pirmkārt, netiek apsaimniekotas šīs te mājas pienācīgi, kā tas var būt izmantot iedzīvotāju nauda, kas tiek arī iekasēta. Arī šajā te iekasēšanas sistēmās ir pietiekamas problēmas, kā tās tiek aprēķinātas, kā tās tiek uzskaitītas, cik tas ir caurskatāmi. Nu, es jau minēju, ir 62 ieteikumi, un tie 62 ieteikumi nav tādi rekomendējuši. Tie ir visi, gandrīz ir kritiski. У нас еще где-то 5 минут, 4 минуты эфира есть. Тема, которую не хотелось бы обойти стороной, это грядущие выборы. 29 августа они должны пройти, если все пойдет по плану. Но высказывались еще такие мнения, что, мол, во-первых, очень много нужно проделать для безопасности, там очень много новых условий, сколько людей может быть на участках и так далее. Хотя мы еще не знаем, какая будет ситуация 29 августа, может быть, уже будет совершенно безопасно. Но пока так. Вот с точки зрения вас, как временной администрации, что вы сейчас делаете для подготовки выборов, или это пока еще не вопрос сегодняшнего дня? Ar šo, ar Rīgas domas vēlēšanu 29. datumu mēs strādājam ļoti intensīvi. Arī Rīgas pašvaldības vēlēšanu komisija jau strādā, ja var teikt, jau no februāra mēneša. Ja zinām, priekšdarbi jau pirms tam bija veikti, lai sagatavotos tur vēlēšanu biļetenu, drukāšanas iepirkums un pārējās vietas, bet vēlēšanu šie te pāraugi skatās līdz arī, lai šīs vēlēšanas tiktu nodrošināts pienācīgi atbilstoši visām arī epidemiologu prasībām. Mēs, protams, nezinām, kāda būs tā situācija uz 29. augusta. Es ceru, ka tā būs ļoti laba. Vīruss būs jau zināmā mērā beidzies. Bet Rīgas pašvaldība arī no finanšu viedokļa mēs esam paredzējuši šajā aktivitātei papildus budžeta līdzekļu. Mēs esam arī ļoti interesēti, lai šīs vēlēšanas noteikti notiktu. Tāds ir Saeimas lēmums, pagaida administrācijai uzdevums, un mēs izdarīsim visu, lai tās arī notiktu un atbilstoši visām prasībām. Gan ar atsevišķiem rakstām piedarumiem, pildspalvām, gan speciālām distancēšanās iespējām un citām lietām. Mēs skatāmies arī citu valstu praksi, jo pašlaik arī paralēli Francijā bija pašvaldība vēlēšanas. Pirmā kārta notika, otrā, manuprāt, tika atcelta vai pārcelta. Kāda tur ir bijusi pieredze, un lai paņemtu to labāko, lai varētu arī Rīgas pašvaldība noteikti 29. augustā notikt vēlēšanas. А вы вот на эту дату смотрите как с облегчением, что можно будет от этой работы немножко отдохнуть, такой интенсивной, сложной, или, может быть, с каким-то сожалением, что вот только во вкус вошли, только начали уже какие-то моменты разгребать, и надо передавать? Es personīgi ar lielāko prieku gaidu šo datu, lai tas pienāktu, lai Rīgas domē būtu vēlēti deputāti, tādi, kā to ir pelnījuši, un kāda ir
un, nu, Rīgas pašvaldība būtu, un Rīga būtu viena no skaistākajām pilsētām Eiropā. Ну, на такой красивой ноте мы и закончим. Спасибо. У нас в гостях был глава временной администрации Рижской думы Эдвин Балшевец.